Šodienas laboratorijas darbā mēģināsim iesaikt mūsu mikrokontroleri USB. Tad mūsu izstrādes rīkam ir USB ports. Paskatīsimies to viņa atrašanās vietu. Tātad mūsu izstrādes plate ir šāda te. Un tad USB interfejs ar mini USB konektoru ir tas, kur mēs slēdzam klāt, lai lietotu programmatoru, bet savukārt pašam mikrokontrolerim iekšā ir USB periferija, kura ir pieslēgta pie šitā mikro USB konektora. Turklāt tas ir mikro USB AB, līdz ar to teoretiski iekārta šīs konkrētais mikrokontrolers ir spējīgs būt gan host, gan device režīmā. Tātad viņam var pieslēgt, piemēram, tastatūru, USB flešu vai kaut ko tam līdzīgu, vai arī viņš pats var izlikties par to gala ierīcīti, piemēram, tastatūru, USB storage device, UART uz USB pārveidotāju un tā tālāk. Tas viss ir atkarīgs no programmatūras. Daudziem mikrokontroleriem, kas ir lētāk, viņam var būt tikai device, kas ir nu, gala ierīcīta. Viņiem nevar pieslēgt citas USB iekārtas, bet šai var. Bet tad šodien mēs mēģināsim mūsu mikrokontroleri pieslēgt USB tā, ka mēs varam pa USB uz datoru sūtīt kaut kādus datus. Un brīdi, nu tas nebūs vienkārši, USB periferija ļoti sarežģīta. Un tāpēc realitātē, jo sarežģītāka lieta, jo vairāk cilvēki rīkojas tā, ka viņi vienkārši atrod ražotāji dotu piemēru, kurš dara apmēram to, ko viņiem vajag. Un tad viņi tikai kaut ko izdzēš vai piekodē klāt, jā, bet pamatā izmanto ražotāju kodu, un to mēs šodien darīsim. Tātad mums ir kaut kāds mūsu kods, un mēs gribētu, piemēram, viņā ielikt iekšā to USB funkcionalitāti. Es vispirms izdzēsīšu ārā tos to kodu, kas ir no pointeru nodarbības. Šito un... un šeit arī. Nu, lūk. Un tātad, nu, mums ir kaut kāds kods, un, piemēram, mēs gribam vienkārši pa USB uz datoru nosūtīt Hello World. Tātad ir tā, ka, ja jūs varat USB periferiju izmantot tādā veidā, ka jūs vienkārši sūtat datus uz datoru, bet datorā ir vajadzīgs kaut kāds draiveris jūsu USB ierīcei. Un tikai tad jūs varēsiet ar kādu speciālu custom-made aplikāciju tos datus saņemt un attēlot uz datora. Bet USB oriģināli tika veidots vienlaicīgi arī kā aizvietotājs UART-am, un tāpēc jau pašā sākumā tika izveidoti daži standartizēti USB protokoli, piemēram, tastatūra, pele un arī USB uz UART ir standartizēts protokols, kurš... Principā Windows datorā draiveris priekš viņa jau ir. Vajag tikai USB ierīcītē uzrakstīt pareizu kodiņu, kurš atbilstoši pareizi tos datus sūt uz datoru. Un sanāk, ka, ja mēs uztaisam, lai mūsu iekārta izlieks par UART uz USB pārveidotāju, tad mēs redzēsim to rezultātu aplikācijā Termite. Mēs piespraudīsim mūsu iekārtu pie datora, uzradīsies komports, un mēs varēsim pieslēgties caur... šo termite un saņemt datus tur. Galvenais vienkārši pateikt mikrokontrolerim vai iekopēt vai atrast kādu bibliotēku, kas ir USB komport bibliotēka. Un tā ierīce saucas CDC un Silicon Labs ir piemērs priekš tā. Tātad mēs taisīsim atsevišķu projektu un vispirms tur palaidīsim kodu un pēc tam mēģināsim sakopēt uz mūsu kodu. Tātad mums ir Simplicity Studio jātais File New Project un jāizvēl Silicon Labs MCU Project. Next. Tālāk mēs pārbaudam, ka mums ir īstais development kit. Jums te būs Giant Gecko Starter Kit, EFM32GG995, 1024 laikam. Un šeit SDK Suite, lai viss paliek kā ir. Tālāk mēs izvēlamies Example. Un šeit jums droši vien sākumā ir ierobežota izvēle ar tiem piemēriem,
Un šeit mēs varam atrast, ka ir piemēram USB composite device, ka mūsu ierīcīte var izlikties par vairākām ierīcēm vienlaicīgi, un tāpēc tā tas USB vēsturiski ir veidots, arī lai nevajadzētu katrai ierīces funkcionalitātes tur savu kabeli, ierīce pa vienu un to pašu USB vadu var vienlaicīgi būt gan mass storage device, tā kā USB flashiņš, gan arī virtuālais UARTs, gan arī, piemēram, user kāds custom-made protokols. Mums vajag tikai to CDC. Agrāk te bija tāds USB CDC piemērs, tagad viņš ir izgaisis, nezinu kāpēc, bet ja mēs izslēdzam tos filtrus, šeit jāuzspiež filter by part, lai ir izslēgts, un filter templates arī, lai ir izslēgts. Nu, labi, to toolchain var atstāt ieslēgt. Bet mēs vienkārši meklētājā ierakstam CDC, un mums paliek mazāk tie piemēri. Un CDC ir ierakstīts meklējumu, kur ir USB CDC, USB device CDC. Nu, piemēram, jums ir Giant Gecko 3750, man ir Leopard Gecko. Bet, nu, es ņemšu to Giant Gecko, tāpēc kā. Silicon Labs ir uzrakstīts kods tā, ka viņš automātiski pastāst, kāds jums ir procesors un atbilstoši tam kodu pielāgot. Tad mēs visi ņemsim Giant Gecko 3750 no Development Kit, piemēru USB D, CDC, viņam ir jāstrādā. Spiežam Next, tur ir link SDK un Copy Project Sources. Mēs šajā gadījumā varētu arī izvēlēties Copy Contents, lai mums visi tie failiņi iekopējas lokāli mūsu projektā, jo mēs par tiem failiem rakņāsimies, dzēsīsim visu kaut ko ārā, un tad, lai mēs nesabojām visu to instalācijas direktorijā atrodošos failus, mēs gribam lokālo kopiju uztaisīt, un tad mēs tur varam cūkoties. Un project name atstāsim DK3750 USB D CDC. Bet šeit izvēlēmies copy content, siežam next un finish. Tagad mēs varam savā projektā iet. Mēs jau redzam, ka mums ir pareizais procesors izvēlēts. Un mēs varam iet uz main.c. Un starp citu, lai mums nemaisās, tad, ka mēs spiežam kompilēt, dažreiz viņš kompilē visus projektus. Mums to project 2021 nevajag, tad jūs savu projektu izvēlties close project. Un viņš ir ciet, un mēs darbojamies šobrīd tikai tajā DK3750. Taisam vaļā main, un skatāmies, te ir jau viss visādi kodi sarakstīti. Un mums te principā ir USB D init funkcija, un tad ir for un mūžīgais cikls. Šī programma ir uztaisīta, ka viņa darbojās uz pārtraukumiem sekojošā veidā, kad notiek USB pārtraukums un mēs no datora sūtam tekstu uz mikrokontroleri, tad notiek USB pārtraukums, kurš datus tālāk pārsūta pa UART portu ārā no mikrokontrolera. Tad, kad pa UART atnāk dati, viņš tos forwardē tālāk uz datoru, tātad šobrīd tā ierīce šajā kodā darbojas kā USB uz UART pārveidotājs, tātad pa šo te mikro USB viņa saņem datus uz mikrokontroleri, un mikrokontroleris tos visus UART formātā padod ārā uz laikam port D0, port D1 pāri. Šķiet, ka tā to var kodā pārbaudīt. Tātad CDC init control klikt virsū, serial port init control klikt virsū, mēs varam skatīties CDC UART TX port, ir port B, un TX pin ir pin 9. Tātad manā gadījumā šis kods mikrokontroleri pārveido par USB uz UART pārveidotāju, un kas pa USB viņam nāk iekšā, viņš pa porta B pin numuru 9 sūta ārā UART formātā, un tas, kas nāk pa portu B 10 iekšā, to viņš sūtīs uz datoru USB formātā, un tas viss būs redzams Termite programmā.
tad mēs izdarīsim tādu eksperimentu, mēs pārbaudīsim, vai šis kods vispār kompilējas un strādā, un kā tad tas viss notiek. Tad bez izmaiņām kodu mēģinam kompilēt ar āmurīti, build, kaut kādas jau kļūdas ir. Un mums ir kaut kas nenodefinēts līdz galam. CDC, serial port init. Tātad mums nav nodefinētas divas lietiņas. Tātad šis kods pieprasa, ir nodefinēts tā CDC enable DK UART switch. Paskatīsimies, uz kuriem, uz kurām kājām ir USB. Paskatīsimies tūlīt. Vispār mēs varētu vēl smieklīgāk to protokolu uztaisīt. Tādā veidā, ka tas, ko viņš saņem pa USB, pa mikro USB, viņš sūta pa to USB interfēsu atpakaļ uz datoru, bet tas būs cits UART kanāls, tas būs caur programmatoru. Tā kā to, ko mēs sūtīsim caur vienu termaitu lodziņu, to viņš parādīs pa otru. Tad mums jāapskatās, uz kurām kājām ir šeit komports. Tātad atradīsim tajā development kitā, port controllers, periferijas. Jā, re, kur ir. Tātad šim mikrokontrolerim, tātad viņš var dot to UART informāciju uz programmatoru un uz programmatoru USB portu pa port E0 un port E1. FM, tu ir paskatīšos. Tātad tā, pa portu E0 dators saņem. Tātad mikrokontroleri sūta pa portu E0. Un dators saņem pa portu E0. To atceramies. Un kur ir mums tas USB config? Viņš mums nav pārkopēts. Tāpēc darīsim tā. Mēs gribam tagad šito failiņu rediģēt. Tad, ja es sāku rediģēt, es nospiedu vienkārši kaut kādu burtiņu. Uz tastatūras viņš mums brīdina, ka mēs šobrīd rediģējam failu, kurš atrodas Simplicity Studio instalācijas folderī, un līdz ar to, ja mēs viņu izmainīsim, tad visos citos projektos viņš arī izmainīsies, un to mēs negribam. Mēs gribam make a copy. Un mēs nospiežam make a copy, un tagad šis fails tiek pārkopēts uz mūsu instalācijas, uz mūsu projekta direktoriju. Mēs gribējām jau, lai sākumā tas notiek, bet acīm redzot, viņš te visus failus tā pārkopē. Un tagad šajā USB config failā. Tagad viņš, ja mēs uzliekam pelīti virs tā faila nosaukuma, mēs redzam, ka viņa atrašanās vieta ir mūsu projekta folderī. Un tagad mēs varam viņu rediģēt, un mēs nomainam URTX portiņš mums būs ports E, un pin būs 0, tātad port E, pin 0, un URTX ports ir port E1, tātad port E, viens. Un savukārt CDC Enable Development Kit UART Switch. Mēs šito visu dzēšam ārā. Nu, aizkomentējam, lai ir uz ko paskatīties, bet mēs viņu definēsim sekojošā veidā GPIO pin mode set. Tagad rakstam precīzi, jo šeit autocomplete nebūs. GPIO pin mode set. GPIO port B, a port F, pin 7, GPIO mode push pull, un kādu viņu vajag? High, the connection is enabled by setting port F7 line high. Tātad vienieciņš. Tātad, nu jā, šeit ir ļoti labs piemērs, kā kāpēc Silicon Labs čipi man ļoti patīk, viņam ir ļoti labi organizēts kods, tādā ziņā, ka
viņiem pati bibliotēka CDC ir uzrakstīta universāla, un uzstādījumus viņi nevis hardkodēti ir tajā CDC bibliotēkā, bet nodefinēti kaut kādā atsevišķā config failā, un tad vienā projektā jums šis fails satur vienu informāciju, citā projektā, ja jūs gribēsiet uz citiem OAuth portiem kaut ko, tad jūs tikai šo failiņu uztaisīsiet tajā projektā lokālo kopiju, nomainīsiet tos uzstādījumus, un tas CDC ņems no šī konfigurācija faila uzstādījumus, un līdz ar to bibliotēka ir universāla, un jūs tikai konfigurāciju failiņā izmainat tur dažas lietas. Nu, tad apskatīsimies, tātad mēs esam nodefinējuši port E0, port E1, kas ir TX un RX. Tālāk mēs ieslēdzam to slēdzīti, lai mikrokontrolera UART iet uz programmatoru USB. Un šeit mums vēl ir daži citi uzstādījumi. Mums jāpārliecinās, ka mums pareizais UART tiek izmantots. Šeit ir rakstīts, ka it contains la la la, bet kurš UARTs ir? An interface is provided between FM32. Es nezinu, kurš UARTs tas ir. Tur jāskatās datasheet port E0. Bet jums būs tas pats. FM32, Giant Gecko un Leopard Gecko gandrīz vienādi. Tikai flash lielāks. Tur gandrīz vispār nekādas atšķirības nav. Un mums ir 990, bet 995 viss tas pats. Alternate pin functionality un sporta E, kurš UARTs mums ir, es jau vairs neatceros. Ā, bet mums taču ir kods no Project 2021. Es atvēršu to projektu, apstīsimies, mēs taču tur konfigurējām. Source UART print. Un mēs izmantojām port E01, UART0 tas bija. Tas bija UART0. Tātad šito es atkal tāju projektu ciet. Arī datu lapā UART0 location 1 ir port E1 un port E0. Un citiem nav. Līdz ar to tas ir vienīgais variants. Un tātad šeit man vajag pateikt, ka CDC UART ir UART 0, nevis UART 1. UART clock ir small clock UART 0. Un route, UART route TX pin enable, RX pin enable, bet location no datasheet mēs redzam, ka tas ir location numur 1, nevis numur 2. Tātad izmainam. Un viss šajā failiņā mēs tikai nomainam A, un rekur vēl DMA, request UART 1 jānomaina uz UART 0. Tāds ir definēts, un šitas arī ir definēts. Nu, lūk. Un tad faktiski, jā, konfigurācijas failā mums tikai bija jānomaina UART USB config failā, lai mums DMA ir uz UART 0, DMA RX arī ir uz UART 0, CDC ir UART 0, small clock ir UART 0, un turklāt UART nevis, piemēram, USART. USART arī ir tāds iekšā mikrokontrolerī, tas ir UART, kurš var darboties arī ar SPI režīmu, bet mums vajag UART 0 visur. Jā. Tikai vēlreiz pārbaudu, location 1, tātad šī konfigurācija. Tad šo es pieglabāju, failu saglabāju. Mēģināsim kompilēt vēlreiz. Un šoreiz jau vajadzētu strādāt. Un kad es ieeju tajā CDC failā, tad man tas CDC enable DK UART switch vairs nav pasītrots sarkans, jo esmu viņu nodefinējis tajā USB konfigā pareizi. Te bija kaut kāds defines, bet tas UART BSPRS232 UART switch bija nedefinēts, tāpēc arī nekas nestrādāja. Nu, šo rindiņu tad varbūt var izdzēst ārā, lai viņi tur nemaisās vienkārši. Un atstāsim šādi. Ejam apakaļ uz main, sakompilējam ar āmurīti.
Vēl kaut kādas kļūdes. Undefined reference to BSP init. Nu, īstenībā mums to BSP init nemaz nevajag. BSP init tur inicializē kodas GPIO priekš gaismas diodītēm un kaut ko tam līdzīgu. Mums to BSP nevajag, tāpēc es aizkomentēšu viņu ciet. Mēģināšu arī sakompilēt. Un tagad sakompilējās. Nu, un tagad jāturīkš, ka strādās viss. Tā. Viena lietiņa. A, nē, nu labi, vienkārši flešojam iekšā un skatāmies, kas notiks. Tā tad es izvēlos to DK3750 USB CDC Flash 2 device programmu. Un tā. Un tagad man te termite ir vaļā. Uzstādījumi. Ieiesim iekšā device manager. Un apstīsimies, nu kādi mums ir tie komporti. Serial device COM 4 un COM 6 manā gadījumā ir man datorā iekšā kaut kādas periferijas, nezinu, bet tas ir uz datora mācas pats, tie komporti tur visu laiku stāv. Un savukārt tas J-Link, tas ir mans programmātors. Ah, un rekur arī ir CDC, viņš īstenībā izmanto arī. Tas ir programmātors development kitam, tas nav pats mikrokontrolers. Un tagad man ir vajadzīgs mikro USB vadiņu iespraust izstrādes plates otrā caurumā, šeit mikro USB caurumā un datorā, un skatīsimies, vai mums datorā uzradīsies jauns komports, kas ir mūsu mikrokontrolers. Tātad tā, iespraužu datorā USB. Un mikro USB konektoriņā pareizā veidā mēģiniet nesalaust, jo tas ir USB A, B, līdz ar to viņu var tur kājām gaisā nejauši iespiest, kā nevajag. Paskatieties un uzmanīgi iespraudiet. Tad es iespraudu, un kas notika? Man uzradās jauns komports COM 15, un tas COM 15 ir tas mūsu mikrokontrolleris un mūsu mikrokontrolleri kods, kuru mēs tikko sakompilējām un ieflešojām. Jā, tātad, nu, kods kaut ko izdarīja, un tā kā tas CDC ir standartizēts, tad gandrīz, nu, lielākajā daļā gadījumu nekādi driveri nekas nav jāinstalē, pat ja būtu, Silicon Labs ir uzrakstījis savu kodu tādā veidā, ka viņš ir arī to driveri nopublicējis Microsoftam, un pat ja tas driveris nebūtu, visticamāk, Microsofts automātiski uzinstalētu arī driveri. Tagad mums vajadzīgi divi termite logi, viens termite logs un otrs varbūt atvērsies, jā. Un tagad izvēlamies settings, COM 15 ir vienā logā, un settings COM 58 otrā. Bet uzstādījumi mums ir jāliek 115200 8N1. Abiem lodziņiem to uzliksim. COM 58 115200. Ok. Viņi ir tā uzlikti. Lai viņi ir. Un tagad vajadzētu būt tā, ka es ierakstu vienā logā, viņš nosūta, un to, ko mikrokontrolleris saņem, viņš pa otru portu nosūta atpakaļ. Tātad, jā. Nu, es aizvaru, varbūt es te atkārtošos, bet tad vēlreiz, ko tas kaut kas dara. Mikrokontrolleris, nu, uz šīs izstrādes plates, nie, kāds varbūt tās, Tā nesaprat līdz galam. Uz šīs mikrokontroleru plates ir mūsu mikrokontroleris, bet aiz šī LCD ekrāna ir programmātora čips. Kad mēs nospiežam pogu programmu Silicon Labs aplikācijā, pa to USB vispirms programma aiziet līdz programmātora čipam, kas ir aiz LCD displeja, un pēc tam pa SVO viņš pārflešo mūsu mikrokontroleri. Mūsu mikrokontroleri bootloaders nekāds nav.
tas notiek tādā veidā, ka aiz LCD display ir cits čips, kurš mūs jau pārflašo. Nu, lūk, bet tas čips, kas ir aiz stikliņa, viņš darbojas arī kā USB komports, un viņš pa UART ir savienots ar mikrokontroleri ar PIN port E1 un port E2. Tātad celiņi no port E1 un port E2 aiziet no mikrokontrolera uz to board kontroleri, ja programmatoru čipu, un viņš uztais datorā USB com virtuālo portu, un to, ko mēs sūtam pa UART, tam čipam, viņš pa USB sūta tālāk, un manā gadījumā tam čipam komporta numurs ir 58. Tātad tas, ko es sūtu uz komportu 58 BBBB, nospiežu Enter, viņš atnāca pa USB uz to programmatora čipu, un tad programmatora čips to pa UART nosūtīja mikrokontrolerim. Un tas koda piemērs CDC, viņš ir uztaisīts tā, ka viss, kas atnāk tam čipam mūsu mikrokontrolerim pa UART, viņš pa savu USB sūta ārā. Un tāpēc tā informācija atnāk uz COM portu 15 otrā termite lodziņā. Es nosūtīju šeit BBBB, un te atnāca BBBB. Un otrādi tas, kas atnāk pa mikrokontroleru USB, es nosūtīšu tur atkal 1, 2, 3, 4, nospiežu Enter. Viņš saņem pa USB kaut kādus datus, tos viņš sūta pa UART uz board kontroleri, un board kontrolers pa savu virtuālo komportu sūta uz USB, un tāpēc pa COM 58 atnāca tas pats. Jā? Un redzams, ka šis kods strādā, acīm redzot. Nu, lūk, un tas viss ir forši. Un tas, ko mēs varam darīt, ir modificēt mūsu kodu tādā veidā, ka tā informācija, nu, taisīsim vispirms vienkāršākajā veidā, ka mikrokontroleris vienkārši sūta kaut kādus datus pa USB ārā. Un īstenībā, baigi nekas sarežģītas nav, vienīgais, kas mums ir jāatrod tāda funkcija, kas, nu, pa USB sūta datus ārā. Un nebūtu grūti uzminēt, ja es tajā, nu, faktiski ir tā, par tiem failiem varbūt tās izstāstīšu. Silicon Labs paši ir uzrakstījuši USB hardware driverus, kuri menedžē tieši interruptus un tanlīdzīgas lietas USB zemējā tajā fiziskajā līmenī. Un tie ir USB-D.C, tas ir USB device, USB device interrupts, USB hardware access layer codes, USB timeris, jā, tie visi ir. Man liekas, channel 9 ir kaut kādām biezākām mikrokontroleru sērijām ne šai. Bet tāda ir tas M, USB, D driveris, kas ir tā kā zemajā līmenī. Tas ir tā kā GPIO, piemēram, driveris. Un tam pa virsu mēs liekam kaut kādu application līmeņa driveri, piemēram, CDC vai Mass Storage Device. Viņi visi sūta vienniekus un nulles fiziski pa vadu, un tāpēc viņi runā ar to USB HAL driveri. Bet viņi visi ir tā kā aplikācijas driveri, kas ir augstākā līmenī. Līdz ar to ir sagaidāms, ka tajā CDC būs vienkārši kods, kas pasaka, nosūta pa USB kaut kādus datus, un tad tas HALS tos datus nosūtīs. Mēs drusiņ tad apskatīsimies par to CDC. Mums ir CDC init, viņš inicializē serial port, un viņš inicē DMA, tur ir forši uztaisīts, ka tas DMA ļauj vienkārši automātiski forwardēt datus, pārsūtīt pa taisnos te periferijām, pat mikrokontroleri netraucējot. Un tāpēc mums main kodā ir vienkārši for cikls, kurš neko nedara, jo DMA ir uzstādīts tādā veidā, ka tas, kas atnāk pa UART RX, automātiski tiek nosūtīts pa USB TX un otrādi. UART ir lēnāks nekā USB, un tāpēc, ja mēs daudz, daudz ātri sasūtam pa USB, iespējams, ka vienā brīdī kaut kas nenosūtīsies, jo mikrokontrolerim buferi būs pilni, un viņš vienkārši izlaidīs tos datus.
vai arī ieklausies kaut kādās atmiņas tur problēmās. Bet, nu, to mēs tā neskatāmies, lietojam saudzīgi driveri. Te ir USB device init, un tas USB device init, viņš savukārt nokonfigurē to USB perifēriju tādā ziņā, ka tenī brīdī, kad mēs iespraužam viņu datorā, viņš pasaka datoram, kāda tipa ierīce tā ir, un tas saucās endpoint, un te ir kaut kāds endpoint initialization. Pa endpoint numuru 0 USB sarunājās tur dators ar mikrokontroleri par kaut kādām menedžēšanas lietām, kas ir USB uzturēšana dzīvam, dators ik pēc tur cik milisekundēm sūta po USB kaut kādu ziņu ar jautājumu, vai tu ierīcīti vēl esi dzīva, un tad ierīcīti atbild, un tad Windows zina, ka tur tā ierīce vēl ir pieslēgta un tā tālāk. Tas ir endpoint 0. Un tad mums ir nākamais endpoint, vajadzētu būt, kas ir endpoint 1, kas ir tas USB CDC, un te viņš tiek inicializēts. Un tad ir brīdī, kad mēs piespraudīsim USB vadu, viņš pateiks automātiski, ka tas ir CDC ierīce. Tur var vairāk pastaigāt par tiem failiem, palasīt, paskatīties, bet tas fails, no kura viņš ņem to informāciju, ir, vajadzētu būt cdc.h, manuprāt. cdc.h fails. A, nē. USBD. Interesanti, kurā tas ir. Nu, vajadzēja būt, deskriptor files. Tad, jā, ar USB, tad, kad ir darbs, ir tāds iedziens deskriptor, kurš vienkārši nodefinē, kas tā ir par ierīci. Un re, kur ir rakstīts, ka tātad USB klās CDC, un tālāk īstenībā ir uzrakstīts arī ierīces manufacturer product, Un īstenībā arī vēl šādas tādas informācijas, kas pasaka Windowsam, ka tas ir Silicon Labs USB uz UART pārveidotājs. Īstenībā, ja mēs ieejam device managerī properties, tad pie ierīces device visiem tiem uzstādījumiem, tas būs šeit kaut kur rakstīts, ka tas ir tur, Silicon Labs. Re, kur ir bus, reported device description, FM32, USB, CDC, serial port device. Tad pateicoties tam deskriptoru failam, Windows zina, kas tā ir par ierīci, un to deskriptoru failu izmanto USB device driveris, kurš no tā deskriptora automātiski paņem tos uzstādījumus, un mēs te varētu kaut ko izmainīt, un tad datorā izskatītos citādāk tā ierīce. Bet labāk tā nedaram, jo kaut kas var salūst un nobrukt, ja mēs neesam droši atstājumi vienkārši kā ir. Nu, lūk, bet tad mēs tad gribam kaut kā iejaukties tajā USB CDC, lai, piemēram, viņš nevis gaida pa UR datus, kurus sūtīt uz datoru, bet ka mēs viņam iedodam kaut kādus datus, kurus pa virtuālo komportu sūtīt uz datoru. Un īstenībā tas nekas grūts nav, jo šeit būs tāda funkcija ar nosaukumu USB. Jāapskatās. Vai nu send, vai nu TX. Tagad neatceros no galvas. Līd. Re, kur tā tad ir USBD read funkcija, kurā mums iedod informāciju, kas atnāk pa USB, ja mēs to gribētu izmantot. Un atradīsim arī USBD write. Jā. Re, kur arī ir. Tā tad setup CDC. Jā, tātad tas CDC, viņš darbojās sekojošā veidā, mēs drusiņi varbūt ignorēsim tos uzstādījumus, bet rekuri ir tā, ka tanī brīdī, kad mēs USB piespraužam pie datora, un iespējams tas ir rakstīts kaut kur šeit, jā,
tas USB device driveris, viņš sagaida, ka mēs viņam iedosim kaut kādas funkcijas, kuras izsaukt uz tiem tā saucamiem events, jeb notikumiem. Piemēram, brīdis, kad mēs piesprožam USB vadu pie mikrokontrolera, ir notikums, un mikrokontrolera ir jābūt kaut kādam kodam, kurš menidžē šo notikumu, respektīvi nosūta datoram kaut kādu iepazīšanās informāciju. Un otrs ir, kad USB nomainās stāvoklis. Piemēram, atnāk dati, ir jauns stāvoklis, datus ir pabeigts sūtīt, ir jauns stāvoklis un tā tālāk. Un te mums ir iedotas tās funkcijas, un mums ir funkcija CDC, State Change Event, ja mēs uz viņas kontrolu kliku taisam, viņa atrodas tajā CDC, un izcīvā šis ir galvenais kods. Tad, ja mēs, tad, ja mums atnāk dati, tad, tad ja stāvoklis nomainās uz configured, ka mums ir nokonfigurēts USB ports, visu tas drivers ir izdarījis, tad, piemēram, šajā gadījumā tiek palaista funkcija USB-D read, un tādī brīdī, kad atnāks dati, tad izsauksies funkcija ar nosaukumu USB data received, un mēs varam kontrolu klikt virsū viņa tajā pašā failā, un kur ir, tad, ja dati ir saņemti, tad viņš viņu sūta pa DMA un izsauc par jaunu USB device read, Un tad, kad atnāks nākamie dati, tad viņš atkal izsauk šo pašu funkciju. Un viņam ir uztaisīti divi buferi. USB RX buferi ir divi. Tad, kad atnāk dati, vienu buferi sūta pa UART un klausās uz otru buferi. Un tad, kad sūta, tad tas nav nepieciešams, bet tad, kas saņem, tad tas ir svarīgi. Un otra funkcija, kas mums ir vajadzīga, ir USB WRITE. Un viņi ir rekuri. Tātad USB write funkcija vienkārši nosūta kaut kādu informāciju pa USB, un tad, kad pabeidz sūtīt, izsauc funkciju USB data transmitted. Un principā atkārto to. Un īstenībā... Tas, ko mēs varētu tagad izdarīt, ir vienkārši mēģināt paši manuāli izsaukt funkciju USB data write. Te ir tas visi tie uzstādījumi. Un lai viņš mēģina nosūtīt kaut kādu mūsu informāciju. Un tad mēs tajā CDC driverī vienkārši veiksim nelielas izmaiņas, bet mēs špikosim no tā, kas ir šeit sataisīts. Tātad... Uztaisīsim, pirms tā USB data transmitted, mēs uztaisīsim vienkārši jaunu funkciju void my USB data send, un mēs iedosim vienu parametru, kurš būs buferis. Tātad .8t, nu ir char buferis, tas vienalga, .8t pointeris, ja buferis ar nosaukumu buffer. My buffer. Un tātad tas, ko mēs gribam, ir vienkārši, lai viņš pa USB nosūta to informāciju. Un tāpēc mēs vienkārši nokopējam to USB write funkciju. Ielīmējam šeit. Es izdzēšu galā to newline, lai man visi argumenti ir vienā rindiņā. Un vienīgais, kas šai funkcijai vēl ir vajadzīgs, ir UART. Tātad baitu skaits, cik mēs sūtam USB write. Endpoints, dati, baitu skaits un kuru funkciju izsaukt, kad mēs esam pabeiguši sūtīt. Tātad endpointu menedžē automātiski, kas mūsu driveris. Buferi, kuru mēs gribam sūtīt, ir my buffer. Līdz ar to mēs UART RX buffer vietā liekam my buffer. Mēs atstājam to void pointer, jo viņš sagaida, ka tas ir void pointer. Nu, void pointeris, un tad, lai mums nav kompilācijas warnings, tad tā. Un nākamais ir, cik baitus mēs sūtam, un to mēs nezinām, to mēs liksim galā.
tātad UINT 8T pointers my buffer, un tad teiksim UINT 8T length, vienkārši length. Un to length kā otru argumentu iedosim, un šeit ieliekam length, un tad viņš sūtīs to buferi tik baitus, cik mēs tur iedodam. Un tad, kad ir pabeigts, un tad, piemēram, viņš lai izsauc to pašu USB data transmitted. Pagaidām atstāsim šādā te veidā. Viņš ieies tajā funkcijā iekšā, viņš nosūtīs tos datus, un tad, kad pabeigs, tad būs USB data transmitted. Svarīga lieta, šo funkciju nedrīkst saukt no pārtraukuma, man liekas, jo viņa balstās pati uz pārtraukumiem. Tas tur drusciņi varbūt tās jāpaskatās, bet man liekas, ka viņa pati balstās uz pārtraukumiem, re, kur ir Enter Atomic un Exit Atomic. Man liekas, tas nebija droši. Vienu reizi viņu var izsaukt no pārtraukumiem, no pārtraukuma, jo viņa sakonfigurē to USB datus, kas ir jāsūta, un tad iziet ārā. Bet dati, kad tiek sūtīti, viņš gaida pārtraukumu ar nosaukumu Data Transmit Complete, un tad tikai viņš atzīmē, ka viņš var sūtīt jaunus datus, tas USB device driveris. Un, ja mēs izsaucam to My USB Write funkciju divas reizes no pārtraukuma, tad tā kā pārtraukuma ietvaros visi pārtraukumi ir izslēgti, tad viņš nekad nevar nosūtīt to, pabeigt sūtīt to pirmo paciņu, nevar sākt otro paciņu un mikrokontrolieris uzkarist. Tātad USB device write funkcija nav pārtraukuma droši, jo viņa pati balstās uz pārtraukumiem, kad pārtraukums data complete sending notiksies. Viņš to gaida, un tāpēc vienkārši tas jāņem vērā, jūs nevarat USB sūtīt no pārtraukumiem. Tā vienkārši ir, tas jāatcerās. Citādi jums kaut kas uzkārsies, mēģināsim par to nodemonstrēt. Tātad, nu, pieņemsim, ka man šitais ir uzrakstīts, varbūt viņš strādās, un mēģināsim tad izdarīt tajā main kodā tādu lietu, ka tajā for un tad miljons, tad uzrakstīsim to for ciklu un uzrakstīsim sekojošo my USB data send. Mēs iedosim viņam vienkārši hello USB, new line galā, vienkārši šādus te datus, un garums mums vienkārši mēs manuāli saskaitīsim burtiņus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, un new line ir tā kā viens simbols, tas ir 12. Tad ir 12 baiti, nu, un ieliekam argumentu nosūt 12 baitus. Ieliekam šādi, un lai viņš nesūta mums miljonus reizes sekundē, ieliksim, ka viņš viņam tagad delay vienu sekundi. Un starp citu, USB timerim ir delay funkcija, mums pat nekas nav jauns jātais, mēs vienkārši nokopējam USB timer delay milliseconds 1000. Šitādā veidā. Un mēģināsim palaist. Tātad mēs neko tajos failos baigi nemainījām, mēs tikai uztaisījām savu ārpus citām funkcijām funkciju void my USB data send, kurā mēs izsaucam USBD write, argumentus nošpikojām no jau esošā USB write, tikai ielikām savu buferi un savu garumu. Un viss. Pamēģināsim viņu palaist. Build. Varbūt kaut kas tur nestrādās. Un nestrādā sekojošā lieta. USB data transmitted funkcija ir pēc šī koda, un tāpēc kompilātors, nu, viņam ir tāda lieta, ka viņš neatrod to funkciju, jo viņa seko pēc mūsu koda. Ja mēs savu funkciju vienkārši pārkopējam aiz tās funkcijas, tad viss strādās, jo tā funkcija līdz tam brīdim nebija nemaz vēl definēta. Tātad mēs varam izmantot tikai tās funkcijas, kur nosaukumi ir pirms mūsu funkcijas. Vai arī C koda sākumā funkcijas nosaukums ir tā kā jādefinē un jāimplementē vēlāk. Bet vienkārši aiz USB data transmitted koda ieliekam savējo my USB data send. Un tagad mēģinam sakompilēt un ieplašot. Vajadzētu visam strādāt. Ok. Varam apstīties, ka flešā 27 kilobaiti un rakstam iekšā. Tātad flash to device program.
un klausu. Un skatāmies kaut kas pa tiem USB datiem nāk vai nē. Jā, mēģinu izraut iesprost. Nekas nenotiek. Upsē. Nu, meklēsim, kur tur ir kaut kāda kļūda. Nu jā, un tad tas, kas mums jāizdara, mums ir jāpaskatās vēl šitais kods, un te ir tāds karodziņš USB TX Active. Tātad, ja USB ir aizņemts, tad mums nevajag sūtīt, un ja viņš ir aktīvs, tad varam sūtīt. Un tāpēc mums tajā My USB Data Send jāieliek vēl if not USB TX Active, ja piemēram tas DMA jau kaut ko nesūta, tad mēs sūtam savu tekstu, un ja kaut kas cits kaut ko sūta, vai arī ja mūsu vecais teksts vēl sūtās, tad mēs arī nu, nesūtam šobrīd vienkārši. Tātad if not USB TX Active, figūra iekau vaļā, USB D write, figūra iekau ciet, un šo mēģinam sakompilēt. Un tā, cdc init, šeit viss ir pa vecam. Jā. Tā, labi, sakompilēju šo. Ieflešoju flash to device programmu. Un kaut kas notiek vai nē. Jā, mēģinu diskonektēt un piekonektēt. Un arī, kur sāk sūtīties kaut kādi dati. Hello USB. Starp citu, šeit koda piemērā ir USB disconnect un USB connect ielikts, ka tanī brīdī, kad mēs uzstartējam mūsu mikrokontroleri, tad viņš automātiski to USB pārstartē. To mēs kodu varētu arī atstāt. Nu, to var arī nelikt, bet mēs ieliksim flash to device programmu. Bet vienīgais, ka tas termite, ja viņam pazūd tā konekcija ar to USB, tad vajag vēlreiz notikās. Jā, kaut kas te bišķi nokārās. Jā, pat daudz USB action notika. Un tāpēc te kaut kas nogļikoja kompim. Bet, nu labi, tā ir, kad developē kaut ko uz USB. Tātad, tā, labi, aiztaisu to termite ciet. Nu, pamēģināsim vēlreiz sabildoju. Build. Tad ieflešošu. Jā, un tad termite jātaisa vaļā. Uzstādījumi, paņemsim 15. Portu, ok. Un, nu, vismaz man nāk tās ziņas. Hello USB, hello USB. Viņš man it kā nāk. Jā. Un tad tas it kā ir izdarīts. Es teicu, ja jums kaut kas nestrādā, mēģinat aiztaisīt termite ciet, izraut vādu, iespraust vādu, attaisīt termite pa jaunam vaļā. Un, nu, it kā vajadzētu strādāt, nezinu, nekas man tāds cits nav. Nu, lūk, tātad mēs esam ielauzušies tajā CDC driverī un sūtam kaut kādus datus, izmantojot USB device drivera send funkciju. Un mēs izmantojam to CDC. Un tagad mēs varētu to kodu bišķiņ iztīrīt, jo, piemēram, mēs negribam izmantot kaut kādus DMA, mēs vispār to seriālo portu negribam izmantot, un tāpēc mēs tagad uztaisīsim tādu jaunu
draiverīte, kas būs mūsu CDC draiveris, kuru mēs izmantosim, lai vienkārši sūtītu uz USB pa USB uz datoru ziņas, bet nu, tam nebūs sakara ar komfortu. Vienkārši mēs izmantosim to komfortu gatavo draiveri, bet mikrokontroleris iekšā izdomā, ko viņš sūtīs pa USB. Viņš viņu sūta pa USB CDC formātā un ar tādām programmām kā Termite mēs varam redzēt to outputu, to rezultātu. Protams, profesionālās aplikācijās tā nedara, tā esat pilnīgi pats savu protokolu, kas ir vendor specific protokols, un tā esat Windows speciālās aplikācijas un driverus, kuri to USB ierīci atpazīst un tos datus māk pareizi attēlot, bet mēs negribam tagad kaut ko baigi sarežģīt, mēs vienkārši gribam rezultātu ātri un vienkārši, tāpēc tā darīsim. Un tagad tātad, nu, es sākšu dzēst ārā kaut kādu kodu, ko mēs neizmantojam, piemēram, tas BSP Trace Profiler un BSP Init. Mēs neizmantojam, es viņu izdzēšu, lai viņš vienkārši nemaisās. Sabildošu, bet pēc katras reizītes uztaisīšu build un flash to device, lai vienkārši pārbaudītu, ka nekas nesalūza. Tātad Termite pēc katras tās reizes būs jādiskonektē un tad jāpiekonektē. Un re, kur nāk Hello USB. Ok, tātad nākamā lieta. Lielākai daļai mikrokontroleru, ko es zinu, kas ir bišķi vecāki, tad viņiem, lai darbotos USB, USB darbojas ar, nu, teiksim, full speed USB, kas ir šajos mikrokontroleros parasti iekšā, viņš darbojas ar 12 megabiti sekundē, 12 miljonu bitu sekundē, 12 megaherci, jā? Attiecīgi, ja mikrokontroleri iekšā, piemēram, šajā ir 14 megahercu neprecīzs RCO svārstību kontūrs, kas rada to taks frekvenci, tad USB strādātu slikti, viņš gļukotu, nobruktu Windowsā un tā tālāk, jo vienkārši tā frekvence nav īstā, viņa ir neprecīza, un USB nenāk paralēli kaut kāds klok signāls. Viņš balstās uz to, ka datu līnijas precīzi ar 12 megabitiem sūtīs, nevis ar 11,5 vai ar 12,5. Un tāpēc, lai mikrokontrolerim strādātu USB, ir obligāti jāieslēdz ārējais kristāls, kas uz plates ir uzlodēts, man liekas, šitais te čips. Un viņš ir jādara, nu, un, teiksim, šiem mikrokontrolerim ir prasība, ka tam kristālam ir jābūt tieši precīzi 48 MHz. Un attiecīgi tā USB periferija to kristālu vai nu izdala uz 4, vai nu arī katru 4 taktu laikā nosamplē 4 reizes un izrēķina vidējo, teiksim, lai kādus trokšus nofiltrētu. Bet šim mikrokontrolerim vienkārši uztaisīts tā, ka ir jābūt ārējiem kristālam ar frekvenci tieši 48 MHz. Jaunākiem mikrokontrolerīšiem, kuri strādā tikai kā device, viņiem iekšā RC kontūrs ir speciāli uztaisīts bišķi dārgāks, bet precīzāks, un viņi no datora sūtītā sasveicināšanās signāla izloba takti, taks frekvenci, bišķiņi pieķīlē savu frekvenci, lai sakrīt, viņi it kā piesūcas pie tās datu bitu sūtīšanas frekvences, un viņi var iztikt arī bez ārēja kristāla, bet tam ir jābūt rakstītam ir datu lapā, ka tas ir kristālless USB device, tad jūs varat tā darīt, bet pamatā jums jārēķinās, ka lielākai daļai mikrokontroleru tomēr, ja gribat USB lietot, vajag to ārējo kristālu. Es vienkārši kā piemēru uzreiz iedošu, tas ir EFM 3.2 Happy Gecko un jaunais Giant Gecko ir tie, kuriem ir USB bez kristāla. Un tas te būs kaut kur rakstīts. USB. Un Crystal Free Operation, bet viņš darbojas tikai kā device. Hostiem vienmēr vajag USB kristālu. Un no STM, piemēram STM 3.2 L072, tam man liekas, arī ir USB kristālless. Jā, re, kur ir? Kristālless USB 2.0. Viņiem vienkārši iekšējais oscilators ir precīzāks, drusciņ, un viņi to takt signālu pieķunē
pievelkt precīzāk no tā sasaicināšanās paciņas, ko sūta dators. Tāpēc nevajag precīzu ārējo kristālu, bet citos gadījumos vajag. Nu, lūk, tāpēc šeit ir kods CMU Clock Select Set, kam mikrokontrolerim high speed, nu, high frequency oscilators taktējas no high frequency external oscilatoru. Man liekas, šajā funkcija automātiski pastās, vai viņš ir ieslēgts, ja HF, XO nav ieslēgts, ja viņš ieslēdz, un visus mikrokontroleri sāk darbināt no high frequency external oscillator. USB tātad līdz ar to nav low energy, jo viņš tērē ātrus takta signālus un visu laiku ir ieslēgts, bet parasti, ja USB iekārta ir piesprausta pie datora, tad viņi barojas no datora, un tai nav jābūt tur ultra low power iekārtai. Nākamais, ko mēs daram, ir izsaucam CDC init. Mūsu CDC init funkcija inicializē seriālo portu un DMA. Un mūsu gadījumā mēs tādu seriālo portu un DMA nemaz negribam. Un tāpēc mēs dzēšam viņus abus divus ārā un dzēšam arī ārā funkcijas seriālo portu init un DMA setup. Tātad atrod seriālo portu init, visu vienkārši dzēšu ārā, to nevajag. Un te pat drusiņu uz augšu ir DMA setup, mēs DMA negribam izmantot šobrīd, visu dzēšu ārā. Un līdz ar to tanī ejam vēlreiz CDC init, šīs abas funkcijas dzēšu ārā. Nu, un īstībā viņš neko nedara s CDC init. Un mēs varam arī izdzēst DMA setup prototipu. Un serial port init prototipu izdzēšam ārā, mazāk koda, mazāk iespēja, ka kaut kas nestrādās. Un tad es viņu atkal build un flash to device. Un pastīsimies, kaut kas strādās vai ne. Piekonektējos un sūtās dati. Kāpēc? USB, tas Serial ports tikai inicializēja UART, kuru mēs negribam lietot. Mēs gribam no koda sūtīt datus, nevis no tā, kas nāk pa UART līnijām. Un DMA vienkārši automatizē informācijas sūtīšanu no UART uz USB, un to savas mums nevajag, un īstenībā mēs to CDC init, nu, principā mums viņš ir tukšs, mēs varam viņu dzēst ārā, piemēram, vispār. Tas CDC init mums nav, viņš darbosies no Lai gan labāk viņu atstāt, ja nu mums kāds mainīgais jāinicializē, tad atstāsim to CDC init pagaidām, lai viņš tur ir. Nākamais ir USB device init, tas inicializē to hardvāras USB ar USB init structure, kurā ir iedots deskriptori visi un callbacki, un savukārt tie callbacki ir CDC state change event un setup command. Pārējais tur nav svarīgi, tad tos atstājam tā kā ir. Tad viņš automāts diskonektē pagaida 1 sekundi un piekonektē. Te ir when using debugger practical to tā darīt. Un tad mums ir tas my USB data send. USB timer. Ok, tad šitais ir main codes, un šitāds viņš ir, un mums viss strādā. Tālāk CDC kodam iesim cauri un dzēsīsim visu, kas ir DMA. Jo mums to nevajag, un vienkārši mēģināsim sataisīt tā, kā mums vajag. Tātad BSP mums nevajag, DMA control delete, USART delete, DMA delete, mums paliek device, command, small, core, GPIO, USB, CDC. Tie visi paliek. Tālāk šito aprakstu mēs varam dzēst ārā, jo viņš jau neatbildīs vairāk patiesībai. Tātad, nu šitais arī viss. Nu jā, tālāk skatāmies, kas mums te ir. CDC bulk endpoint size ir maksimālais endpoint izmērs. Un šeit mēs ņemam vairāk sekojošo lietu. USB, tad CDC skaitās stream. Mēs sūtam baitus, un viņi vienkārši nāk.
un varbūt tas USB katru burtiņu sūta pa vienam, varbūt viņš sūta pa 100 burtiņiem. Bet realitātē USB protokols ir paciņa protokols, un vienas paciņas maksimālais payload izmērs ir 64 baiti. Un tad ir tāda lieta, ja jūs sūtīsiet datus, kas ir īsāki par 64 baitiem, tad īstenībā jūs varat taisīt riktīgi vienkāršu kodu, kas vienkārši vienu paciņu ieraksta un sūta. Ja jūs gribat sūtīt tekstu, kas ir garāks par 64 baitiem, tad jums jāraksta tāds kods, kurš nosūta pirmos 64 baitus, pagaida, kad nosūtās, tad sūta nākamos un tā tālāk līdz paciņas beigām. Un mēs mūsu gadījumā to kodu uztaisīsim maksimāli primitīvu, ka viņš sūta tikai līdz 64 baitiem un viss. Ja jums vajag garāk kaut ko izdomāsiet. Un tāpēc šeit ir tas USB Full Speed Bulk Endpoint Max Size ir nodefinēts kā 64, tas ir USB standartā, ka tas vienkārši maksimālais paciņas garums, ko var nosūtīt. Un tāpēc mums ir uztaisīti CDC USB RX buffera izmērs ir vienāds ar to endpoint size, TX buffera izmērs 127, tāpēc, ka šis kods sūta pa 64 baitiem, tā kā pa gabaliņiem. Ja? Bet, nu, principā, te ir uzlikts 127, nu, labi, pieņemsim, atstāsim. Atstāsim pagaidām, kā ir, varbūt, ka nebūs tik sarežģīti uztaisīt arī priekš garāk. Tālāk te ir kaut kāds CDC RX timeout, un šeit ir svarīgi skatīties un ievērot, kā ir uztaisīts šeit un arī lielā daļā citu USB uz UART pārveidotāju. Tātad UART dati varētu būt bezglīgi gari, bet varbūt arī tikai viens burtiņš. Un tāpēc lielākā daļa USB uz UART pārveidotāja ir uztaisīta tā, ka viņi sabuferē līdz 64 burtiņiem un tad sūta uz datoru. Vai arī, ja atnāca mazāk burtiņu un tad ir, piemēram, 10 milisekundes, nekas netiek sūtīts, tad viņš sūta uzreiz uz datoru. Un tāpēc ir tā, ka, teiksim, pa UART-u jūs tur uzrakst kaut kādu tekstiņu nosūtat, vai, teiksim, no Arduino vai no izstrādes rīka jūs sūtat uz datoru tekstu, ja tas teksts ir īsāks par 64 baitiem, tad tas USB uz UART pārveidotājs vēl pagaida 10 milisekundes, un ja nekas vairāk nenāk, tad sūta uz datoru uzreiz, un jums izskatās, ka jūs gandrīz uzreiz saņemat to informāciju. Un tas vienkārši jāņem vērā, un to mēs ņemsim vērā, tā ka mēs taisīsim nākamo interesanto laboratorijas darbu, bet tātad principā, ja pa UART nenāk ilgākā, piemēram, 10 sekundes, varbūt kādā USB UART pārveidotājā ir 20 sekundes, 20 milisekundes vai 100 milisekundes, tad tā. Bet šito mēs neizmantosim, mēs viņu dzēšam ārā. To izmantoja tas DMA, lai izdomātu, pēc cik ilga laika viņš vienkārši sūta negaidot nākamos baitus. To mēs dzēšam ārā, tas mums nav vajadzīgs. Tālāk mums ir Serial Port Line Coding. Ups, ko es izdarīju? Tātad ir tas ir tāds buferītis, un tā ir tāda struktūra, kurā glabājas tā informācija, ko mēs mūsu termaitā norādām, cik būs baud rate, rekur baud rate, vai būs 8 biti, 5, 6 vai 7, tas tur glabājas, parity, data bits un tā tālāk. Un to konfigurāciju vajadzētu ar to konfigurāciju nokonfigurēt fizisko UART portu, ja mēs tādu izmantotu. Bet mūsu gadījumā mēs īstenībā komportu nemaz neizmantosim, tāpēc mēs to line coding varam dzēst ārā. Tā kā mēs injicēsim paketes USB driverī pa taisno, tad īstenībā dators saņems tās paciņas ar USB ārtrumu. Un tāpēc tas UART ātrums šajā CDC mums vienkārši neko nenozīmē. Es zinu, varbūt tas liekas kaut kā sarežģīta, bet tā tas ir vienkārši mikrokontrolleris sūtīs uz datoru ar USB ātrumu, USB standartā, un tāpēc tas line coding, tas mums būtu, ja mēs tos datus forwardētu ārā uz UART, bet tā kā mēs viņus gribam kodā noķert un apstrādāt, tad mums tas line codings nemaz nav vajadzīgs. Tāpēc to mēs arī varam dzēst ārā. Line coding delete.
tālāk function prototypes. Mums ir funkcija nosaukuma USB data received. Tenī brīdī, kad dati pa UART tiek saņemti, tiks izsaukta šāda funkcija. Tenī brīdī, kad mēs saņemam no datora line coding received, tad nākamā funkcija un UART Rx timeout, to mums arī nevajag kaut kādu UART Rx timeout. UART mums tur nav svarīgs. Bet jā, tātad USB device drivers automātiski izsauks USB data received vai line coding received funkcijas, lai apstrādātu tos datus, kas pa UART, pa termite, kurus mēs nosūtīsim kaut kāds teksts. Un arī line codings. Mēs varētu uzreiz aiziet uz to line coding un izdarīt tā. Vienalga, ko mēs saņemam pa line coding informāciju, mēs vienkārši taisam return un šo visu dzēšam ārā, jo mēs tos line codingus nemaz neizmantosim. Atiekots USB status request error. Mēs viņu visu dzēšam ārā. Vienkārši return. Mēs varētu uztaisīt to return USB status OK. Jā, jo šitā funkcija prasa atgriezt kaut kādu statusu. Un tad šādā te veidā. Tad, ja dators mums mēģina pateikt, izmantot kaut kādu citu baudreitu, tā kā mēs fiziski nemaz nesūtam pa fiziskiem UART-iem, tad mēs neko nedaram īstenībā. Mēs pasakam, jā, uzlikām tādu baudreitu, bet īstenībā pats viņus sūtīsies ar USB ātrumu. Un tāpēc line coding, mēs vienkārši visu delete un atstājam return USB status OK. Tā, jāpastāst, vai kaut kas pa daudz nav izdzēsts. Databeats, lalala, ne. Tā arī atstājam. Nu, un īstenībā tos komentārus, nu, mēs atstāsim, jā. Tā, line coding received mēs atstājam. Un ejam tam kodam atkal tālāk. Mainīgie. Un tagad ir tāda lietiņa. Te ir atkal kaut kāds tur line coding vietējais mainīgais, to mēs arī dzēšam ārā. Un tad šajā gadījumā mums ir uztaisīti buferi. Priekš datu saņemšanas un laikam arī sūtīšanas tātad USB, saņemto datu buferis numur 0, saņemto datu buferis numur 1, un UART saņemto datu buferis 0 un saņemto datu buferis numur 1. Un ir tāda lieta, ka šis USB drivers ir uztaisīts tā, ka viņš, un tāpēc mums varēja arī šis kauts nestrādāt, viņš sagaida, ka tas buferis, kuru mēs rakstīsim vai lasīsim pa USB, ka viņš ir 32-bitīgs, nevis 8-bitīgs, un ka viņa adreses dalās uz 4, viņa atrašanās adreses dalās uz 4, jo tas 32-bitu procesors, un viņš met pa 4 baitiem uzreiz pa USB turp un atpakaļ. Un tāpēc mums ir vajadzīgs nodrošināt, ka tas buferis īstenībā ir aligned 4, un to dara sekojošā veidā. Es uztaisīšu main C kodā, kā piemēru, un pēc tam arī tur skatīsimies. Tātad šis kods Hello USB, iespējams, īstenībā jums nestrādā, man ir paveicies, ka strādā, bet tā kā tas ir char buferis, viņš var atrasties atmiņā jebkurā vietā, viņš var sākties arī adresē numuru 3, bet funkcijai, kas sūtīs šo buferi pa UART, viņai vajag, lai šis buferis atrodas adresē 0, 4, 1, būrtiņš, 8, 12, un tā tālāk, kas dalās uz 4. Un tāpēc mums vajag mākslīgi uztaisīt tādu buferi, kurš tā dara. Un tātad, ja es rakstītu UIN32T buferi, tad viņš automātiski būtu aligned 4. Bet ja mēs taisam UIN8T, UIN8T my text, tad, lai mēs pateiktu 8-bitīgam mainīgam vai 8-bitīgam buferim sākties adresē, kas dalās uz 4, un šis ir ARM GNU GCC kompilātors, mums ir jāraksta divas apakšsvītras, tad vārds attribute, atkal divas apakšsvītras, divas iekavas vaļā, alignēd,
iekava vaļā 4 un 3 iekavas ciet semikols galā. Šādā veidā mēs uztaisam mainīgo, kurš kompilātors viņu mākslīgi ieliks adresē, kas dalās uz 4. Mēs varētu likt arī aligned 8 vai aligned 16, tad viņš būtu adresē, kas dalās uz 16, ja, un tā tālāk. Mums vajag, lai viņš ir aligned 4, jo tas, ja mēs ieietu tajā USB D write funkcijā, tad te īstenībā tas būtu rakstīts. My arguments void pointer data pointer to transfer data buffer. This buffer must be word aligned. Jā, tātad 4, nu, adrese, sākuma adrese dalās uz 4. It kā tas būtu 32 bita buffers. Un tāpēc šeit ir uint 8t my text attribute aligned 4. Tātad tā. Un tad mēs varam likt vienāds ar, tad tajā vietā mēs varam likt vienādības zīmi un hello USB, new line, semikols, un šeit tā sūtāmā teksta vietā ieliksim my text. Ups, tagad, nu es tur baigi daudz ko izdzēju sārā, tāpēc viņš nekompilēsies šitais fails jāpabeidz, bet vienkārši uztaisim 8 bitīgu buferi, bet aligned 4. Tāda ir tāds ir likums, tāda ir prasība šim konkrētiem USB hardvēras implementācijām. Un, ja mēs skatāmies, kas ir šeit uzrakstījos static UBUF, UART buffers un tā tālāk, tad īstenībā šī ir vienkārši makro, control klikt virsū, mēs redzam, ka tas ir hashtag define, un dažādiem kompilatoriem tas align rakstās dažādās pusēs mainīgajiem. Ir tādi kompilatori, man liekas, IAR, kompilators, kuram pirms mainīgā tīpa ir jāraksta, aligned 4 un tad mainīgais. GNU, ARM, GNU, GCC ir mainīgā definīcija un pēc tam apakšsvītriņas attribute aligned. Un tad var piešķirt kaut kādu vērtību. Jūs to varat atrast internetā, vienkārši meklējot attribute aligned. Un, re, kur ir KL kompilatoram rakstīts, te ir GNU, GCC. Mums ir GNU GCC, un tāpēc to mēs lasam. Ir arī cits, kaut kāds Chronos, tur kompilators. Nu, piemēram, ja jums būtu IAR kompilators, tad tur būtu IAR. Ieietu. Un tur ir citādāks tas attribūt, man liekas. A, nē, laikam, kad tomēr tur pat rakstās. Nu jā, bet var sakot, dažādiem kompilatoriem var būt dažādi. Mums ir ARM GNU GCC, un to var izlasīt viņa tā kā, dokumentācijā, veidīgi vienkārši klausīties šo lekciju. Nu, lūk, un tā tad te ir mainīgie, un te vienkārši ir tāds makro, kurš viņu uztaisa par aligned 4. Tā tad te priekšā ir SL aligned 4, control klikt virsū uztaisam, viņš ir tukšs, īstenībā viņš ir nu, tā kā nedefinēts, tad ir mainīgais, static uint 8t, tad ir buferis, un viņa izmērs arī ir tāds, kas dalās uz 4. Tātad šitā formula ir tāda, ka viņa, piemēram, ja es pateiktu, izmēram būt 1 baits, viņš pieskaita 1 plus 3 ir 4, un tad viņš nomet visu, kas ir pa virsu virs 4. Ja izmēram, mēs pateiktu 3, 3 un 3 ir 6, and uztaisa and, un tad būs notiek tos augšējos bitus. Tā. Nu jā, un tad tādā veidā tas tiek uztaisīts. Tas būtu tas pats, kas, ja es uzrakstītu, piemēram, uint 8t, USB RX buffer, nulle, izmērs viņam ir CDC USB buffer size. Šajā gadījumā tas buffer size ir endpoint size, un endpoint size ir 64, viņš jau dalās uz 4, līdz ar to es varu vienkārši šādā te veidā rakstīt, un vēlams šajā gadījumā būtu priekšā pierakstīt static,
ka tas atrodas RAM-ā, nevis, piemēram, flešā vai reģistros. Lai gan viņš ir 64 baiti, viņš noteikti atradīsies RAM-ā. Un galā pierakstīt atribūte divas apakšķītras, divas iekaus vaļā, alīgi ned iekau vaļā 4. Un treniņa nolūkos pārtaisīsim un uzrakstīsim paši ar rociņu. Arī tagad, tad šitos dzēsīsim ārā un uzrakstam paši. Tātad mēs gribam, lai mainīgais atrastos RAM-ā, tāpēc static. Tālāk viņa tips ir uint 8T. Tas buferīts mēs varam pa vienam baitam sūdīt, tāpēc buferi izmērs 1. Un USB RX buffer 1. Kvadrātieko vaļā, te es nokapēšu CDC USB RX buffer size. Atstarpe divas apakšsvītras atribūte. Divas apakšsvītras, divas iekaus vaļā alīgi ned, iekau vaļā 4, iekau ciet, iekau ciet, iekau ciet, semikols. Tā, un šitos varam teist ārā. UR-tam mums vispār RX buffera nav. Tātad mēs pārrakstījām, jo vienkārši jums ir jāiemācās. Static nozīmē, ka jāatrodas RAM-ā. Tips, un tad, ka ir alīgi ned 4. Un šeit vajadzētu, ka tas... Izmērs dalās uz 8, bet viņš jau dalās, tāpēc mums nevajag to. Nākamais, ko mēs taisam, viņš šeit uztaisam tādu interesantu lietu, tos UART buferus dzēšam ārā, bet USB RX buferi, kāpēc ir divi? Tā ideja ir tāda, ja mums atnāk dati pa USB, lai viņi ierakstās vienā buferī, un tad, kad viņi ir atnākuši, tad mēs liekam klausīties uz otru buferi vispirms, Un tad pirmo buferi padodam uz main kodu, teiksim, apstrādēji. Un tādā veidā, kamēr mēs apstrādājam vienu buferi, tikmēr pa otru jau var nākt dati iekšā. Un nav tur jāgaida rindā tam USB un jānogļuko un jāiebremzē vai kaut kā tam līdzīgi. Un tāpēc te ir uztaisīts tā, ka mums ir divi buferi, un tad mums ir ļoti interesanta tāda lietiņa, static const uint 8T pointeris, Uz diviem buferiem, tātad tas ir pointeris uz pointeriem. Tas ir pointeru masīvs, tāpēc datu tips ir uint 8T pointer, USB RX buffer, kvadrāti iekav 2. Tātad tajā buferi iekšā ir īstenībā divi buferi. Labāk būtu, ja viņš sauktos USB RX buffers, tā kā daudz skaitli, jo viņš sastāv no diviem buferiem, no 0. Un 1. Bet nu, lai tu Pilnīgi nenojūtos skaudus atstāsim bez. Tālāk mums ir mainīgie USB RX index un USB bytes received, lai viņi tur paliek pieejamsim. Tad ir UART RX index, UART RX count, tos mēs dzēšam ārā. Un last USB TX count atstāsim. Tālāk mums ir DMA RX complete, to mēs dzēšam ārā. USB RX active, DMA TX active, USB TX active un RX DMA RX Active, tos DMA atkal dzēšam ārā. Un tad mums ir DMA callback, tos mēs arī dzēšam ārā. Tad CDC init kaut kāds. Tad ir CDC setup komandas. Jā, to CDC line coding laikam tomēr vajadzēja atstāt, jo viņš te tiek izmantots. Tad to varbūt var restaurēt. Jā, man viņš te ir vecākā kodā kaut kur palicies, tad labi to line coding atstāsim. To var Nezinu, norakstīt kaut vai tātad vai Ctrl-Z, vai arī jūs varat atrast to CDC oriģinālo driveri. Tas line coding tomēr ir vajadzīgs šeit. Tas ir line coding apraks un line coding pats mainīgais šitāds. Jā, un to komentāru es dzēsīšu tad ārā. Tātad priekš line coding, tad mums vajag tomēr to kodu. Ja jūs jau viņu izdzēsāt tādu, mēs viņu varētu atrast kaut kur oriģinālo.
Piemēram, CDC drivers, kur mums ir. DMA control driver, vajadzētu būt. DMA control drivers, browse files here. Viņš ir tur. Nu, labi. Tad tas CDC driveris oriģinālais mums īstenībā atrodas vietā ar nosaukumu C Silicon Labs Simplicity Studio versija 4 Developer SDKS Gecko SDK Suite 2.7 vai vienalga kurš. Un tad ir jāiet, manuprāt, uz platformu. Un te ir M driveri kaut kādi. Te jūs nav. Common vai tik nebija. Te arī nav. Device. Silicon Labs. Šeit vajadzētu būt. FM32 Leopard Gecko vai vienalga Giant Gecko. Labi, iesim Giant Gecko. Sources. Nē, tie ir startup kodi. Tad tas šeit nav. Middleware. Es pirms, ka tur. Nē, tas ir HAL. CDC. Nu, varētu īstenībā arī iesērčot. Device driver. Mlib HAL config. Vai arī hardware kit. Un tad common driver un CDC, jā. Tātad Simplicity Studio instalācijā, developer SDKS, Gecko SDK Suite, versija hardware, kit, common drivers un te ir tas CDC oriģinālais. Attaisīsim ar Notepad++. Nu, tā vienmēr ir jādara, jātur oriģinālais kods blakus, lai var nokopēt. Un tātad tas, ko mēs gribam, mums kaut kāds line coding, tomēr jāsuportē, ja dators prasa, tad lai mēs varam atbildēt ar kaut kādiem uzstādījumiem. Un tātad mums te ir tas SL pack start, SL pack end, kas ir tas struktūras type defs. Nu, to es te ielīmēju. Kas mums bija par atšķirību? Tikai figūra iekavas atrašanās vieta. Jā. Un tas ir struktūras definīcija un tad struktūras tā implementācija, rekur. Nu, es viņu pārkopēšu, kas es viņu tur bija citā logā nokopējis. Bet tātad šitas kods mums tomēr jāatstāja. SL pack end. Un ejam tālāk USB RX Active, USB TX Active. Tos pagaidām atstāsim. Labi, ejam tālāk. Tātad CDC Setup Command. Tātad tanī brīdī, kad USB piekonektējās, tad izsaucās tas Setup Command. Un, jā, Setup Command. Un tajā brīdī, tas dators prasa to, kādas CDC baudreits šobrīd tam mikrokontrolerim pēc noklusējuma ir uzstādīts, un viņš atbildēs ar to, ka ir 11.000, 15.200, viens stop bits, nav parity un 8 biti, to viņš atbildēs. Lai nav tā, kad ir kaut kāds unhandled tur return, un tad dators kaut ko nesaprot. Tad setup komanda ir jāatstāja. Un tad viņš paskatās line codingu. Un ja ir set line coding, tad viņš mēģinās uzstādīt to line coding. Bet to mēs visu atstājam. Un tas ir tas, kas menedžē tieši to CDC uzstādījumu starp datoru un USB, kas ir baud rate un tā tālāk. Nu, to mēs atstāsim, piemēram. Varat palasīt cīkāk, ko viņš tur dara. Un svarīgākais, kas mums tīri, ir CDC State Change Event. Tātad mums ir kaut kāds iepriekšējais stāvoklis tam CDC, USB visam, un tad ir New State. Un tad mēs paskatāmies, ja jaunais stāvoklis ir State Configured, tad mūsu USB ir nokonfigurēts, ka viņš ir piesaists pie datora,
un mēs varam sākt to CDC functionality. Un te vēl atsevišķi, ja iepriekšējais stāvoklis bija suspend, tad varētu kaut ko īpašu darīt. Ja? Bet šeit ir tukšas figūra iekavas, te nekas nenotiek. Īstenībā šo varētu pat aizkomentēt ciet, lai viņš mums nemaisās vai izdzēst ārā. Labi, atstāsim, bet idejiski, ja pieņemsim, ierīce bija piekonektēta un viņa vienkārši pamostās no suspend režīma, tad tur kaut ko varētu speciāli darīt. Bet tātad, jā, mums ir, ja mēs esam iegājuši tajā stāvoklī, ka USB ir nokonfigurēts, tad mēs sākam saņemt datus. Mums vajag inicializēt mainīgos, piemēram, USB RX indeks ir nultais, tātad viņš lasīs ienākošos datus USB RX buferī numur 0. USB RX Active True, DMA dzēšam ārā, un mēs palaižam funkciju USB data read. Tātad mēs pasakam USB periferijai un arī HAL driverim, ka mēs esam gatavi klausīties datus. Ja kaut kas atnāk, tad tos datus rakstīt USB RX buferī numuru USB RX indeks, kurš ir 0. Tātad 0 tajā buferī, maksimālais izmērs 64 baiti, un kad ienāk dati, tad izsaukt USB Data Received funkciju. Nu, un to pēc tam apskatīsim. Nākamais ir sākt pa USB datiem, tur pa UR datiem, to mēs izdzēšam ārā. Bet, nu, tā uzmanīgi. Viss, kas attiec uz DNA un UART, to mēs visu dzēšam ārā. Bet, principā, šitas viss iet ārā. Un vienīgais, ko mēs te inicializējam, nu, tas last USB account jāapstās, kur viņš tur parādīsies, bet mēs viņu varam atstāt. Tad USB TX Active ir false. Tad, ja iepriekš mēs sūtījām datus un pēkš kāds izrāva vadu, tad varbūt tās tas vainīgais palika true stāvoklī. Tad tagad, kad mēs esam iekonfigurējušies svaigi, tad mēs atzīmējam, ka USB TX Active ir false. Mēs šobrīd nekādus datus nesūtam. Mēs esam tikai palaiduši klausīšanos. Tālāk ir funkcija, kura tiks automātiski izsaukta tad, kad atnāks jauni dati. Bet man liekas, viņa tiks izsaukta no interrupta. Tātad šajā funkcijā iekšā nedrīkst palaist kaut kādu kodu, kas pats vēl gaida interruptus. Jā? Tas tā svarīgi. Tātad USB Data Received funkcija tiek izsaukta, un tas USB device driveris, kuru Silicon Labs ir uzrakstījuši, viņš mums iedos gan statusu, gan cik baiti ir saņemti, gan arī cik baiti ir atlikuši. Īstenībā tas, cik baiti ir atlikuši, tam es nav supportēts, viņš šobrīd tiek vienkārši ignorēts, bet cik baiti ir saņemti, tad ir tas X-Fared. Un šeit ir tāds kods, tātad jā, status ir USB status OK, un saņemto baitu skaits lielāks par nuli, tātad nav kļūdaini nejauši izsaukta tā funkcija. Tad mēs izdarām sekojošo. Mēs atzīmējam, lai USB RX indeks ir nevis no nulas izmaina uz viennieku vai no viennieka uz nuli, tātad XOR 1, pārmet uz pretējo, un izsauc funkciju USB read. Un tos DMX-us mēs visus dzēsīsim ārā. Tātad USB RX index XOR 1 ir 1. Izkopēsim šito rindiņu start a new USB receive, vienkārši cut un šeit paste. Tātad viņš palaiž klausīšanos vēlreiz, bet iedod otru buferi. Tātad, ja bija nultais, tad iedod pirmo, un ja bija pirmais, tad iedod nulto. Un, kad atnāks dati, tad atkal izsauk šo funkciju. Tālāk, ja DMX aktīva, DMX blā, blā, to mēs izdzēšam ārā. DMA. Un USB RX active false. USB bytes received. Transferred. Tad pagaidām mēs vienkārši atstāsim šādu to kodu un viss. Šobrīd ir tā, ka ja mums atnāk dati, mēs ar viņiem neko nedaram. Vēlāk uzrakstīsim kodu, ar kur mēs varam nolasīt, bet pagaidām viņš viņus saņem,
Bet neko ar viņiem īstenībā neizdara. Atstāsim, kā ir. Tālāk, DMATX complete, kaut kāda funkcija, kurā ir USB read. To mēs visu vispār varam dzēst ārā. Un tātad funkcija USB data transmitted. Tātad, ja mēs izsaucam funkciju USB data write, tad, kad dati būs nosūtījušies, tad izpildīsies USB data transmitted, tā kā complete. Viņš pateiks, cik ir nosūtīti, cik ir atlikuši, bet tie nemaz netiek izmantoti. Un tātad, ja status OK, tad viņš it kā sūtītu kaut kādus citus datus, bet īstenībā mums tas viss nav vajadzīgs. Vienīgais, kas mums ir vajadzīgs, ir pateikt, ka USB TX Active ir false. Tā kā no visa tā TX mēs atstājam tikai šo vienu lietiņu. Un viss šitais pārējais vienkārši dzēšās ārā. Tātad, jā. Jā, dati ir nosūtījušies. Tad atzīmējam, ka šobrīd nekas netiek sūtīts un viss un izējam ārā ar status OK. Tad ir tā mūsu My USB Data Send, un tas ir principā tas, kas notiek. Mēs izsaucam funkciju USB Data Send, paskatāmies, ja USB jau nesūta datus, tad pasakam viņam nosūtīt, izējam ārā, un bez kaut kāda laika, kad dati būs nosūtīti, viņš atzīmēs, ka USB Active False, tad takes complete. Un viss. Tas tā ir uztaisīts, ja piemēram mēs vairākas reizes izsaucam My USB Data Send, tad advancētākā gadījumā mēs uztaisītu vairākus buferus, vienu sūta pārējos ieliek rindā, tajā USB transmitted mēs skatītos, vai ir vēl kāds buferis, kurš jāsūti, ja ir, tad izsaucam vēlreiz sūtīšanu, ja nē, tad izējam, bet šobrīd mēs atstāsim pa vienkāršo un vienkārši sūtīsim tos datus pietiekam reti. Un tālāk ir tas DMARX complete, to visu arī var dzēst īstenībā ārā, to mēs neizmantosim. UART-RX timeout mēs arī dzēšam ārā. Nu un īstenībā tagad no tā koda viss liekais ir izdzēsts. Mēģināšu sakompilēt, ja strādās, tad parādīšu visu to kodu, ja ne, tad meklēsim, kas vēl tur nestrādā. Sabildojam. Kaut kas tur ir sarkans. Kaut kur droši vien figūra iekaus no pareizā skaitā. Tātad satika 8T, te ir figūra iekau vaļā. Ciet. Tā. Tā, tu ir atradījuši, kur drukas kļūda. Nu jā, te kļūda ir tā, ka CDC state event change. Man te viena figūra iekav ir pazudusi. Tātad te ifs atvērās vaļā. Nākamais ciet, ciet un tad ciet. Un tagad, redz, sakompilējās bez kļūdām. Mēs varam atkal mēģināt nosūtīt to kodu uz mikrokontroleri skatīties, vai viss strādā, vai viss ir nobrucis. Kaut kas te sūtās, bet neriktīgi. Mēģināsim tad izraut un iespraust. Kaut kas joprojām nav riktīgi. Nezinu, varbūt tas aligned kaut ko tur bojā. Mēģināsim to bez tām.
Nu jā, tagad kaut kas sūtās. Un kaut kādi nula tikai galā. Bet nu, kaut kādi dati sūtās tā kā viss kārtībā. Mēģināsim tad. Nu, atstāsim pagaidām tā kā ir. Šitā. Jā, USB data send un nosūtās. Labi, tad es parādu visu kodu, kas mums ir CDC lēnā garā. Un varat pārbaudīt, vai jums ir tāpat. Uzslēgt high resolution un pārbaudīt visu. Tātad vistībā tos visus garos komentāru painterus varētu dzēst ārā, lai mazāk rindiņu. Tātad te mums ir kaut kādi faini. Tad mums ir line coding struktūra un arī pats mainīgais. Tad ir funkcija prototipi. USB data received un line coding received. Viņi ir nodefinēti sākumā, jo viņus izmanto citas funkcijas iepriekš. Tad mums ir saņemšanai divi buferi. USB bytes received šobrīd netiek izmantots. Un tad viņš jādzēš ārā. Atstāsim šādi. CDC funkcija ir tukša. Tālāk CDC setup. To mēs neaiztikām. Atstājam tā kā ir. Change event. Tālāk ir USB data received. Un USB data transmitted un line coding received. Tātad šādi tā. Principā tas, nu jā, tas mai USB data send un viss. Labi, tālāk. Mums kaut kādas nulles galā sūtās tam USB. Varbūt kaut kas ir uzstādījis. Vai arī vienkārši tur ir viens baits pa daudz. Jāpārbauda. Šajā tekstā Hello USB ir 11 baiti. Izsaukuma zīmīti pazaudēju. Tāpēc pārkompilēšu. Nu jā, tur tālāk ir nuli un tāpēc arī nuli nosūtījās. Un tagad šo es nosūtīšu uz mikrokontroleri. Un tagad dati sūtās pareizi. Hello USB. Nu lūk. Tātad... Tādā veidā mēs varam panākt, ka mēs varam uzrakstīt savu kaut kādu funkciju, kas sūta datus uz USB. Viņš sūta buferi. Tagad nākamā lieta, ko mēs varētu darīt, ir uztaisīt kaut kādu... Vispār šobrīd nākamais uzdevums būtu dabūt šo visu USB CDC, lai tas strādā mūsu oriģinālajā Project 2021. Piemēram, mēs gribam savam projektam pieklāt USB funkcionalitāti. Mēs gribam, lai viņš sūta pa USB kaut kādas gaismas intensitātes un tam līdzīgas lietas. Un arī, lai saņem kaut kādas komandas. Bet to tad atsevišķi tā laboratorijas darbā. Šajā laboratorijas darbā vēl viena lieta, ko mēs izdarīsim, mēs pieliksim kaut kādu funkcionalitāti, par to USB data received, kā mēs varētu saņemt datus un kaut ko izdarīt. Uztaisīsim tādu vienkāršu lietu, kā ja mēs pa termaitu nosūtam vienieciņu, tad piemēram gaismas diodīte uz izstrādes plates ieslēdzas, un ja nosūtam nulīti, tad izslēdzas. Un to var izdarīt tādā veidā, ka mums ir šis USB data received
funkcija, kur tiek izsaukta, mēs saņemam datus, un dati atrodas tajā buferī, kuru mēs pēdējo iedevām lasīt, tātad tajā buferī, kuram ir USB RX indeks. Un šajā gadījumā mēs pierakstīsim vienkārši te klāt. If USB RX buffer ar indeksu USB RX indeks, tas paņem īsto buferi, un tam buferim apakš elements 0. Baits ir vienāds ar, piemēram, 1, figūra iekau vaļā. Uzrakstīsim, nu, apskatīsimies tajā development kitā, kur mums ir gaismas diodes. Gaismas diodes bija, laikam, port B9 un port B10. Tātad port B9. Tātad uzrakstīsim, nu, vienkārši GPIO pin mode set GPIO port B teiksim, 9. Kāja GPIO mode push pull un, lai viņš ir augstā līmenī, tad ieslēdz gaismas diodīti. Un pretējā gadījumā, ja mēs saņemam kaut ko citu, tad GPIO pin mode set, GPIO port B9 mode push pull, bet nullīta, tā kā off. Un tas mums šobrīd atrodas tajā USB data receive funkcijā. Šī funkcija notiek pārtraukumā, tāpēc neko mēs vairāk tur neliksim, bet pamēģināsim šādu kodu. Sakompilēt, flash to device, ieprogrammēt. Un termite clear, jāuzsāk pa jaunu komunikāciju. Tagad es nosūtīšu viennieku. Un tagad nulli. Jā, paskatās. Tā, šobrīd nekas vēl nenotiek, jāpārbauda, vai vispār tā funkcija saucās. Ā, es nepareizi norakstīju. Gaismas diodes ir nevis uz porta B9, porta B10, bet uz porta E2 un porta E3. Tātad šeit port E2, piemēram, ir zems, vai port E2 ir augsts. Ok, tagad pamēģināšu nosūt viennieku. Un, vajag par jaunu enumerēt, notīrīt, lai viņš te sūtās, un tad viennieku nosūtu. Man gaismas diodīti ieslēdzās, nosūtu jebko citu, piemēram, dubult vē, un viņi izslēdzās. Nu, šeit korekti būtu rakstīt else if USB RX buffera, selektētā apakš buffera, 0. Baits ienāc ar nulīte, tad izslēgt, bet, nu, vienkāršākajā gadījumā nosūtam viens ieslēdz, nosūtam kaut ko citu, izslēdz. Tātad nosūtu viennieku pa USB. USB saņēma vienu baitu garu tekstu, un tātad nultais elements ir tas, ko mēs nosūtījām. Tas ir viennieks, un ja tā notika, tad viņš ieslēdz gaismas diodīti un iziet, nomaina RX buferi uz otru, lai klausās otrā buferī. Ja mēs, piemēram, kaut ko vairāk gribētu darīt, un palaiž start a new USB receive transfer, viņš izsauc to USB read, ka viņš uz otru buferi klausās jaunus baitus un iziet ārā. Tātad visu laiku viņš klausīšanās režīmā nosūtu nullīti, tad man izslēdzās tā gaismas diode. Nolūk. Un tagad aiziesim vēl uz main kodu, un main kodā ir tāda lieta, ka mēs varam, tad tas my USB data send, viņš ir tāds diezgan zema līmeņa funkcija, kura
vienkārši iedod baitus kaut kādus, tur var būt teksts, tur var būt jebkas cits, garumu, un viņš vienkārši nosūta to informāciju. Bet mēs gribētu uztaisīt kaut ko līdzīgu printfam, piemēram, lai mēs varētu printf uz USB taisīt. Tad mēs rīkosimies tādā veidā, ka mēs izmantosim sprintf, un ar to ir iespējams ieprintēt kaut kādā buferī tekstu. Tad uztaisīsim, nu, vispirms uztaisīsim static. Es pat nezinu, vai tur jābūt tam static, nu, nelikšu sākumā. Tad uint 8t buffer ar garumu, nu, piemēram, 64 baiti, jo tas ir maksimālais garums, kāds var būt. Un tad mēs varam izmantot funkciju sprintf, kurš ir tāds kā printf, bet tas ir tā saucamais string printf, ka viņš printfo nevis uz stdio standarta izeju, bet uz, tā kā, uz string, uz čaru masīvu. Tad pirmais arguments viņam ir baitu masīvs, uz kuru printē tekstu, un tas mūsu gadījumā ir buffer, un tad teksts, kuru printēt. Un šeit mēs varam rakstīt ar visiem tiem procents D un procents U. Nu, piemēram, es uzrakstīšu tādu tekstu. Tātad, led 0 is un tālāk likšu procents U new line galā un procents U vietā, lai viņš man liek to gaismas diodu stāvokli augsts vai zemes, un to var dabūt ar GPIO pin in get. Ar to viņš nolasa, vai ir augsts vai zemes līmenis. GPIO port E un otrais pins. Tātad, un turklāt, sprintf atgriež skaitli, cik baitus viņš ieprintēja iekšā buferī. Tātad mēs uzreiz varam dabūt arī length. Uint 8t, vienīgi sprintf atgriež datu tipu, kurš manuprāt ir, nu, ir int, un lai nav tā, ka mēs kaut kādu tur 8 bitīgā mainīgajā ierakstam kaut kādu lielu skaitli, izdarīsim tā, ka mēs to length arī definēsim kā int, tātad int length. Vienkārši length. Un mēs varam rakstīt tā, length vienā cāra, sprintf, buferī ieprintēt šo te tekstu un tekstā procentu zīmītes aizviedot ar šo te mainīgo, tur procents u aizviedot ar to līmeni, un viņš ierakstīs tajā length arī garumu, cik tad baitus, cik burtiņš viņš ierakstīja. Sprintf dokumentācija, protams, var atrast internetā, tā ir standarta funkcija, sprintf, piemēram, tajā C++ referents, kā arī mēs redzam, ka viņš atrodas bibliotēkā ar nosaukumu stdio.h, tāpēc korekti būtu pašā kodu sākumā pierakstīt hashtag include stdio.h. stdio.h, tajā ir sprintf, kur ir rakstīts write formatted data to string, atgriež integeri, tur ir arī aprakstīti argumenti un arī piemērs, un te ir rakstīts return on success total number of characters written is returned. This count does not include the additional null character automatically appended at the end of the string, kas ir labi. Tātad viņš automātiski pieliek to nulli galā. Līdz ar to tam buferim ir jābūt šī teksta maksimālais garums plus viens baits, bet garumu viņš pasaka burtiņi bez tās nulles. Un tad mēs tam USB sakam, un mums nav nekas jāatmīnuso vai jāpieskaita klāt. Tātad viņš vienkārši pasaka to garumu. Un tad, teiksim, tajā, mēs varētu uztaisīt tādu kodu, kurš tajā for ciklā visu laiku mums printē ārā gaismas diodas numuru 0 statusu, 0 vai 1. Un tātad sūta viņš pa turieni to buffer un length
Un tad viņš visu laiku tajā izpildu to sprintf, buferī ieraksta, lai nula, stāvokli 0 vai 1, pasaka arī tam length garumu, un tad mēs izsaucam my USB data send buffer length. Un pastīsimies, kā tas viss strādā. Cerams, ka strādās. Un varam flash to device programmu. Tātad LED 0 is 0, LED 0 is 0. Es nosūtu viennieku, viņš ieslēdz man uz development kita gaismas diodi, un arī kods sāk drukāt, ka LED 0 ir 1, jo viņš nolasa to stāvokli no GPIO, un viņš redz, ka tas ir augsts līmenis, un viņš drukā, kad ir augsts. Un tagad es ierakstīšu, LED, nu, piemēram, nullīti, LED 0 is 0, viņš man tagad drukā, ka gaismas diodi numur 0 ir izslēgta. OK, un tālāk, tad korekti, lai tas kods tomēr strādātu, mums vajag tam buffer CS4 pateikt, ka viņš lai ir aligned, aligned 4. Tad divas apakšsvītras, aligned, attribute, sorry, attribute, divas iekavas, aligned, un iekava vaļā četri, iekava ciet. Nu, pastīsimies, vai tagad nebūs kaut kādi tur gļuki. Bet tas vispār ir jādara, jo tur dokumentācijā rakstīts, ka viņam ir jābūt aligned četri. Nu, tagad viņš drukā pareizi, tas iespējams, ka viņam nepatīk, ka mēs uzreiz piešķirt kaut kādu vērtību. Bet tātad... Tagad šis kods strādā, un viņš ir korekts, ja kompilātors izdomā to buferi ielikt, ko var nepār adresē, tas nestrādātu. Kompilātoram ir pateikts ielikt buferi tādā adresē, kas dalās uz 4. Nu, lūk, tad tas kods mums ir sataisīts. Tad mēs izmantojam to main, CDC un USB config mēs rediģējām. Pārējos failus mēs neaiztikām. Nu, īstenībā mēs no tā USB config varam to CDC UART visu dzēst ārā un visu to, kas ar to DMA attiecās, to arī mēs varam dzēst ārā šitās visas lietiņas, jo timeri mēs neizmantojam, UART neizmantojam, mēs atstājam šī tik te daudz. Jā, tepat daudz laikam aiztaisīju. USB config. Nu labi, tad šie trīs faili. Un tad jūsu patstāvīgais uzdevums, tad mērķis šai nodarbībai ir, ka jūs pamēģināt paņemt piemēru, izdzēst visu lieku ārā, modificēt piemēru tā, ka tas dara to, ko jums vajag. Piemēram, šajā gadījumā mēs uztaisījām kodu, kur mēs izmantojam gatavo Windows CDC driver, mēs piespraužam development kitu, viņš uzreiz mums uzrādās kā USB komports, un mēs sataisījām tā, ka mēs varam sūtīt savas ziņas pa USB, un jebkura programma, kura uztver UART-u, tos komportus virtuālos, var attēlot to tekstu. Un arī, ja mēs caur to komportu kaut ko nosūtam, mēs atradām, kura funkcija handlo saņemtos datus apstrādā, un tur mēs uzrakstam, ja saņemto datu, piemēram, 0. Baits ir 1, tad ieslēgt gaismas diodi, un ja kaut kas cits, tad izslēgt. Un tad jūsu uzdevums šobrīd ir papildināt kodu ar sekojošajām lietām. Pirmkārt, drukāt ārā abu gaismas diožu stāvokli, otrkārt, uztaisīt tā, ka, ja es sūtu tekstu, es pierakstīšu sekojoši, tad šim kodam ir tomēr jāreģē mazliet precīzāk, ja es ierakstu tajā termaitā, piemēram, tekstu LED 0 vienāds ar 0, Tikai tad viņš ieslēdz gaismas diodu numur 0.
ja es uzrakstu LED, es atvienos LED 0 vienāca 1, ieslēdz LED 0, LED 0 vienāca 0, un bez atstarpēm vienāca 0, izslēdz LED 0, LED 1 vienāca 1, ieslēdz LED 1, un LED 1 vienāca 0, izslēdz LED 1. Jūs varat izmantot funkciju nosaukumu MEM, CMP, piemēram, lai salīdzinātu tos tekstus. Tātad ar MEM compare jūs varat salīdzināt divus masīvus, un MEM compare jūs varat atrast dokumentāciju tajā pašā C++ referencē, tad viņš saņem pointerus uz diviem masīviem, jā, tad tur jau mēs strādājam ar tiem pointeriem, un cik baitus salīdzināt, viņš vienkārši salīdzina baitu ar baitu, un ja abi divi ir vienādi, tad viņš atgriež tur nuli, ja kaut kas, kas nav vienādi, tad atgriež kaut ko citu. Nu, visticamāk, viņš vienkārši atņem vienu no otru un viss. Nu, lūk. Tad var izmantot memcompare, un tādā veidā var salīdzināt divus tekstus. Var izmantot arī stringcompare, ja tas ir null terminated, bet mums nav garantēts, ka pa USB atnāks null terminated string, mums vienkārši atnāk byte, un tāpēc izmantosiet memcompare, izlasīsiet dokumentāciju, apskatīsieties piemēru un sapratīsiet, kā viņš strādā. Nu, lūk. Tātad tā vietā, lai rakstītu, ja nultais baits ir vienāds ar viens, jūs rakstīsiet apmēram šādi, pierakstīšu vienkārši priekšā, lai tur nav problēmas. Tātad if mem cmp iekovaļā pirmais const void pointeris ir USB RX buffer apakš buferis ar indeksu USB RX indeks, tāds, kurš ir selektēts pirms tā XOR, kāds bija iepriekšējais. Tas ir pirmais pointeris, otrs ir. Un šeit labā lieta ir tā, ka mēs varam uzreiz rakstīt to stringu, jo tas arī ir tā kā pointeris uz to tekstu. Mēs varam uzreiz šeit rakstīt LED 0 vienāds ar 1. Un tad, cik baitus salīdzināt? Mēs gribam salīdzināt tikai 1, 2, 3, 4, 5, 6 baitus. 6. Un šeit mēs salīdzinām, vai tas memcompare mums atgrieza 0. Tātad, ja memcompare USB RX buffera, buferu masīva, tas buferis, kurš bija selektēts, salīdzināts ar LED 0 vienāds 1, un salīdzinām tikai pirmos 6 baitus, ja ir 0, tad šito izpildīt. Un tā tālāk. Nu, tad es sakompilēšu, pārbaudīšu, ka... Kas te tagad notiek? Tāpēc, ka man tur ir tās garumzīmes. Tāpēc viņš man tas sūdzās. Labi, tagad viss strādā. Sakompilēju. Ierakstīšu flash atmiņā. Termētā clear, disconnect, connect. LED 0 is 0. Es tagad uzrakstu viennieku. Nekas nenotika. Man ir jāuzraksta LED 0 vienāca 1. Tagad man ieslēdzās gaismas diodu. Un ja es ierakstu kaut ko, jebko citu, tad izslēdzās. Nu, tad jums ir jāpapildina tas kods tādā veidā, ka viņš salīdzina ar šiem te četriem tekstiem. Un jūs tikpat labi varat pierakstīt, piemēram, else, tur, piemēram, uzrakstīt, pa USB nosūtīt, piemēram, unknown command. Varat tā mēģināt uzrakstīt. Un iziet ārā. Un izmantosiet memcompare. Nu, es jums ļoti daudz jau pateicu priekšā.
tajā main kodā papildināsiet, lai drukā pravām gaismas diodēm, un tas arī viss ļoti garais laboratorijas darbs, bet nu, jo sarežģītākas lietas dara, jo vairāk laika arī ir vajadzīgs. Tad mēģiniet tā izdarīt, ka pa USB var nosūtīt komandas LED 0 un LED 1 ieslēgšanai un izslēgšanai, un pa USB viņš ik sekundi sūta katras gaismas diodas stāvokli augsts vai zemes. Nu, lūk, tas tāds pats savīgais darbs, labu veiksmi, un tad taisiet.